Neskatoties uz to, ka publiski pateikts, ka lidmašīnas Ukrainā varētu nonākt šī gada vidū, atsevišķi mediji, piemēram, Franču un Le Monde, atsaucoties uz Beļģijas premjerministru ziņo, ka pirmās lidmašīnas Ukrainā varētu tikt nogādātas jau šomēnes. NATO sabiedrotie Ukrainas gaisa spēku pilotus darbam ar F-16 apmāca dažādās valstīs – ASV, Lielbritānijā, Francijā, Dānijā un citur. Ukrainas pilotu apmācības veic tās valstis, kuras NATO koalīcijas ietvaros ir apsolījušas Ukrainai modernos iznīcinātājus, kas aizstās novecojušo Ukrainas gaisa spēku MiG-29 un Su-27 kaujas lidmašīnu floti. It has been updated several times and we can actually Vairākas reizes šīs lidmašīnas ir uzlabotas un atjaunotas. Varam teikt, ka tās ir ļoti modernas un sekmīgi spēja konkurēt ar citiem rietumvalstu iznīcinātājiem. Esmu pārliecināts, ka Ukrainas gaisa spēki būs liela ieguvēja, izmantojot šīs lidmašīnas. F-16 ir ļoti ātri kaujas lidmašīna, kurai piemīt izcila manevrēt spēja, kā arī to iespējams aprīkot ar ļoti plašu munīcijas klāstu. Ar šīm lidmašīnām ir ļoti jautri lidot. Es nesaku, ka mūsu MiG, ar kuru lidoja līdz šim, ir garlaicīgas, vienkārši šīs lidmašīnas ir ļoti veiklas. Ukrainas pilotu sagatavošana darbam ar modernajām rietumu kaujas lidmašīnām ilgst vairākus mēnešus, kuros pilotiem tiek mācīta lidmašīnās izmantotā angļu valoda, kā arī noteikti praktiskie lidojumu treniņi un dažādu kaujas elementu apgūšana, piemēram, pretgaisa aizsardzības taktikas un objektu bombardēšana no gaisa. Apmācību pamata programma ietver arī 50 sesijas simulatorā un 80 lidojumu stundas. Apmācības ļoti atzinīgi vērtē arī nākamie lidmašīnu izmantotāji – Ukrainas gaisa spēku piloti. Mēs daudz mācāmies, daudz lidojam, gatavojamies misijām un tā tālāk. Dānijas karaliskie gaisa spēki ir uzņemušies milzīgu atbildību uz saviem pleciem ar šo apmācību veikšanu. Un es varu tikai iedomāties, cik grūti viņiem ir apmācīt mūsu ikdienas operācijām. Viņi ir ļoti atbalstoši un saprotoši. Jāpiebilst, ka apmācību laikā tiek sagatavoti ne tikai piloti, bet arī lidmašīnu tehniķi, kuru galvenais uzdevums būs rūpēties par lidmašīnu tehnisko stāvokli. Brīdis, kad Ukraina saņems pirmās kaujas lidmašīnas un tās izmantos aktīvā karadarbībā, ir daudz sološs, bet iespējams ilgtermiņā var rasties problēmas ar to, ka lidmašīnu ir vairāk nekā pilota, kur spējīgi tās kvalitatīvi pilotēt. Līdz šim publiski ir izskanējušas ziņas par to, ka Ukraina tuvāko gadu laikā varētu saņemt vairāk nekā 60 F-16 kaujas lidmašīnas. Franču izdevums Le Monde, atsaucoties uz avotu armijā, norāda, ka vidējais Eiropā apmācām Ukraiņu vecums ir no 21 līdz 23 gadiem, un dažiem pat nav nekāda iepriekšējā pieredze lidojot ar kaujas lidmašīnām. Tas skaidrojums ar to, ka pieredzējušākie piloti pašlaik nepieciešami frontē, bet daudzi no tās arī nav atgriezušies.